Krāslavas daudzdzīvokļu namu iedzīvotāji, kurus apsaimnieko uzņēmums Krāslavas namā, ar uztraukumu sagaida ik mēneša rēķinu par apkuri un karsto ūdeni, jo maksa par ūdens cirkulāciju, kas rēķinos iekļautā no pagājušā gada jūnija, ik mēnesi aug ar geometrisku progresiju. Īpaši uztraukti ir vecāka gadu gājuma cilvēki, jo lielākā daļa ienākumu aiziet rēķinu apmaksai. Jūlijā 3,35, vēlāk jūlijā jau bija 13,57, augustā 14,55, tad tur 15,97, 16, un janvārī jau 19,03. Citās mājas, citos dzīvokļos pat pāri 20. Un kādu jūs risinājumu redzat? Te kaut kas ir jādara, kaut kas tiem vadītājiem ir jānolim, tos visus tarifus kaut kā ir vajag pārskatīt. Lai arī pagājis vairāk nekā pusgads, pašvaldības kapitāla sabiedrība Krāslavas nami nav sniegusi iedzīvotājiem izskaidrojumu, pēc kāda principa notiek cirkulācijas aprēķini un kāpēc izmaksas ir tik augstas. Situācijas skaidrošanai Krāslavas pensionāru biedrība organizēja sapulci, uzaicinot iedzīvotājus, apsaimniekotāju, kā arī novada pašvaldības vadītāju. Vairāki sapulcē izskanējušie jautājumi to starp kādu no cirkulācijas tarifu aprēķināšanas variantiem, piemēro Krāslavas nami tomēr palika bez atbildēm. Tiešām neatceros, tur 30 numuri, putra vien ir. Bet šitā summa, man iespējas, ka jūs vienkārši jums tie tikādi tie darbi, punktu tur ir, un laikam jūs izvēlējaties to, kurš izdevīgāk ir Krāslavas nami. Neskatoties uz ilgām un emocionālām debatēm par konkrētām darbībām, puses tā arī nav vienojušās. Viens no ierosinājumiem, ko piedāvāja Krāslavas domes vadītājs, ir neatkarīga eksperta pieaicināšana, kas izvērtēs Krāslavas namu piedāvāto cirkulācijas tarifu. Tā domāju, nākošanā dienā mums ir doma, mēs vēlreiz domāju pārunāsim šo situāciju. Savukārt Krāslavas pensionāru biedrība aicinās māju iedzīvotājus vērsties organizācijā Krāslavas nami ar iesniegumu veikt ūdens cirkulācijas pārrēķinu. Svetlana Dudarena, Andrejs Mažans, Latgales reģionālā televīzija.